Nu, ko esmu Zanzibārā, Āfrikā, un parādīšu, kā mēs dzīvojam ļoti skaisti. Pati māja ir pie pašas Indijas okeāna. Kā redzēt, esam māja priekš manis. Nu, superējam iekšē. O, te forši vēsts. Ārā ir plus 30 grādi. O, iekšā rožu smarža. Kuķu smaržu, var redzēt, sagaida skaistas kuķis kā jau Āfrikā. Un Āfrikā kas sagaida? Gulta, baldi, krīna, kā jau tur saucās. Lielas zanzāras varbūt dažreiz, bet nu, kam tagad viegli. Nu, skaista tiešām tāda mini māja. Tā, ka baterija nenosēdīsies, varēšu uzspēt uzfilmēt. Ļoti skaista. Vannstaba arī. Ļoti smuki, tiešām. Liela vannstaba, liela atkal puķītes skaistas un tēs čau no Āfrikas visiem. Bet nu, smarža tāda, ka pilnīgi certās degunā, bet nu, cer, ka pāries logi, bišķiņ jāmazgā vairāk viņiem ir, bet nu, skats mīļa, redziet, nu, super, atā. Nu,